Raidījumu atbalsta antikvariāts Pērlis Vintage, Ziedveikals Amarilis. Labvakar, mīļie televīzijas skatītāji, šovakar melodiskās mūzikas raidījumā Vilciens Rīga Valka interesanti ciebiņi. Blondīne, ko es varbūt kādreiz būtu pat noturējis par abas dalībnieci, gandrīz manā agrējā bērnībā, Katrīna Lukins un viņas līdzbiedru Katrīna stādīs priekšā pati. Aleksandrs Ozols. Sveiki, ģitārists kā Ozols, Aleksandrs Ozols. Jā. Bet ģitāriņa gan viņam tāda ļoti interesanta. Starp citu, kur tik skaistu ģitāri tu atradi, pasūtīji pats? Jā, no sākumā apstījos internetu veikalā un izrādās mums Rīga tāda bija pieejama AT-Trade veikalā. Tu ļoti jauki skan. Bet, nu, kur tas vairāk tas vizuālis tev piesaistīja, vai viņi tomēr tad arī kaut kā nedaudz savādāk skan, kā tas, kam tur pilns koks? Nē, man vienkārši bija tādi vairāki projekti dažādi, man vajadzēja minimālāk, viņi ir saliekama uz daļam. Aha. Un lai mazāk vietas aizņemtu, jo bija somas daudz un tā, kā ceļojama ģitāra. Un, mīļie, tad skatījies, saprotiet, cik tomēr ir svarīgi dažādas nianses un sīkumi. Jo vienmēr šī pirmā reize, kad es galvenajam viesim neuzdotu garu jautājumu, jo tā ģitāra uzreiz pievelk acis, vai ne? Nu, cik tam ir pilzīga nozīme, vai ne? Mm. Bet, protams, par Katrīnu tomēr būs šodien mums galvenā piedod ar visu savu ģitāru. Tu būs viņai labs palīgs par to no šaubis, jo dzirdēju, kā tamburā jūs nedaudz tur iedziedājaties. Nu, jā, jā. Paspēlējāt, un kaimiņa tā vagona pašažierā jau palūrēja, kas tur notiekas, jā, ka ir labi. Tad Katrīna Lukins vai Lukina ir meitene, kas nu jau kādu brīdi ir redzama Latvijā, dzirdama Latvijā, dažādos konkursos. Jā. Supernovā un vēl šur tur. Jā. Nu izstāsti, ko tad tu dari mūzikas laukā, nu tā, tādam cilvēkam, kurš varbūt tevi redz otro reizi? Jā. Nu, es tagad tikko, nu, pirms pāris nedēļām izlaidu savu pirmo dziesmu latviešu valodā ar tevi kopā. Un mums tad pirms kopā. Ar tevi paldies, kopā, jā, protams, jā, ar ko citu. Mm-hmm. Un jā, tas bija tas tās jaunākais projekts, kas man ir bijis, mēs arī filmējām klipu. Mm-hmm. Jānis Štāls filmēja klipu. Dziesma tapa jau īstenībā diezgan sen kopā ar manu tēti. Mm-hmm. Un arī ar Kasparu Ansonu un Jāni Driksnu. Mm-hmm. Un tā, tas ir tās jaunākais. Un Katrīns ir Andris Lukins, kur tie, kas savulaik fanoja par Odisu, un tādu bija ļoti, ļoti, ļoti daudz. Vienu brīt Odis bija ļoti, ļoti pieprasīta grupa ar Arni Medni priekšgalā. Viņš basu spēlē. Jā, Andris spēlēja basu, jā. Nu jā, un tā tagad man ir sanākuši tā, ka mums ir bijuši diezgan daudz īsimā koncertība tā, visā tās vietās kā Eglē, Tex-Mex, radiobārs, kur mēs vēl esam bijuši. Nu, viss kaut kādās tādās mazākās vietiņās, vecrīgā. Tāds kamērs. Jā, tieši tā, un šobrīd mēs arī... Bet paldies Dievam atšķirībā no dažiem citiem populāriem personāžiem Latvijas televīzijā. Īstā kamerā viņiem vēl nav nācies koncertu. Es arī novēlu, lai tā nav. Nē, un tā, un tad mums ir bijis arī uz Tallinu kuģi mums ir bijis spēles, un mēs Sky Lounge'ā sēžam, spēlējam, un jā, visādi tādi projekti, Supernova, bet pirms Supernovas bija Eurovizijas dziesma, kaut kas tāds, tā kā, jā, es ņemos, un tagad arī rakstam pirmo EP, kurš arī būs latviešu valodā. Mm-hmm. Bet fiziskā formātā jau tikai uz straumēšanu? Nu, es jau labprāt gribētu savu pirmo mini-albumu, lai es ar viņu paturēt rokās. Tas būtu bijis ļoti jauki. Jo tā jau visi tie singli, kas man ir iznākuši līdz šim, viņi visi tikai ir internetā. Tā kā vismaz vienu. Pie sienas pielikt. Jā, protams, jā. Tā kā. Nu, tad es novēlēšu, lai tas tā piepildās, un es domāju, pienācis laiks noklausīties pirmo dziesmu. Un kas tā būs par dziesmu? Pirmā dziesma ir tieši ar tevi kopā. Oh, jā. Paldies. Tas tiešām man aizkustinās, es domāju, aizkustinās arī televīzijas skatītāji. Pirmo reizi Katrīna Lukina, dziesma latviešu valodā, ar tevi kopā. Oh,
vienmēr palikt tās kā toreiz mēs bijām. Pais un mārais gaisi smiltīs ierakstītās rindās un sejās skatījums un pieskārījās mūs abēs, bet tas bija tikai sveiciens tālumā man tuvu klāt. Tas nekas ir tikai jau sākums, skatiens un pieskārījās. Viss ir īsts, pat tad, kad jau ir beidzies tālumā, man tuvu klāt. Ar tevi vēl uz kopā, jo tikai tā mēs jūtām un spējām būt kopā. Skaisti dziesmi, skaisti vārdi. Es saprotu, ka tas arī tāds ilgāks kopdarbs, kā jau tu ieminējies. Bet kāpēc es tikai tagad pirmā dziesma latviešu valodā? Ir tā. Es esmu dzimusi uz Zviedrijā. Uh-huh. Un kad es pirmo reizi atbraucu dzīvot Latvijā, tas bija 14. Gadā, kad bija tā eirodziesma. Tāpēc tu atbrauc? Jā, tāpēc bija tā, kad es biju pabeigusi savas mācības, uh-huh. pabeigusi skolu. Un tad es nu, braucu uz Latviju, tieši mūzika. Un cik es zinu, Zviedrijā vispār tur tā eirodziesmā jūk prātā, ui. Tur ir tūkstošiem dziesmu tur konkursu. Ir, jā, es atceros, viņi man stāstīja, Latvijā tur ir 150 jā. Vai 200. Un daudziem liekas, ka tas ir daudz, jā, bet Zviedrijā, Dānijā tur tā vispār ir ārprāts. Tur man liekas, ka jā, tūkstošos. Daudz, jā, 5000, 10, nu tur ir tiešām ir daudz, visi grib dziedāt. Jā, jā. Bet, nu jā, Zviedrija arī lielāk, tur arī lielā konkurence, un tāpēc Dānija. Es domāju, ir jāsāk Latvijā. Nu, protams, tā bija jā. Angļu valodā dziesma, You Are The Reason, bija tā pirmā dziesma, ko es tagad uzstājos. Un tad es paliku Latvijā kādu laiciņu, pēc tam atbrauc atpakaļ uz Zviedriju pastrādāt un atkal atnāca, atnāca atpakaļ. Un kas tad bija tas vilkmīte, kāpēc tas tu atnāca? Nu, tā bija tā mūzika. Man bija ļoti daudz grūtāk to darīt. Man bija baigi foršā vokālā pedagoga Zviedrijā un vispārējais. Mēs tur sākam rakstīt dziesmu, bet tur ir ļoti, ļoti dārgi. Un mums bija labi kontakti un producenti un dziesmas palīgi te Latvijā. Tāpēc es arī atbraucu atpakaļ. Un tad pagāja kāds laiks. Kamēr es tā kā iejutos tā latviešu valodā, jo sākumā bija diezgan grūti. Tā man latviešu valoda ir man pirmā valoda, bet dzīvojot Zviedrijā, protams, tas pazūd. Skola un, jā, un, protams, un, jā. Kontaktu un tā un es domāju, tālāk, es pat nemāk runāt normāli latviešu, kur vēl dziedāt. Mm. Bet tagad, kad es esmu padzīvojis te kādu laiciņu, sapratu, kad nav nemaz tik grūti. Bet tagad tomēr viens esmu angļu valodā. Jā. Kas tā būs? Tā ir arī tā vai kāda? Tā ir arī mana dziesma. Jā. Šitā dziesma man bija 18. Gadā ar Supernovā. Running Red Lights saucās tā dziesma. You tell me let go of your fear. Keeps
is awake, but then you go back, you disappear, left me along the way. You said you're sorry, hope you mean it. Waking up 5 in the morning, you didn't know what it would cost. Thought I'd lose myself without you, but I've learned to fall without you. There's no turning back now. I am on my way, and I'm here to stay. Let go of the pain that I really thought was love. Don't we lose all the things we have? But there's so much we can undo. You said I'm sorry, hope you mean it. Cause there's a thousand things we've lost. Waking up 5 in the morning, you didn't know what it would cost. Thought I'd lose myself without you, but I've learned to fall without you. There's no turning back now. I am on my way, and I'm here to stay. Dzīves lielāko daļu tomēr esi pavadījis Zviedrijā, nu, lai arī Latvija savulaik bija ilgus laikus Zviedrijas daļa, tas sauc par labajiem Zviedru laikiem, un tādā ziņā tas nav malots, toreiz daudz skolas te tika atvērtas, un zemniekiem bija lielākas tiesības tikā pirms un pēc. Starp citu, tajā laikā, kura bija lielākā Zviedrijas pilsēta, vai tu zini? Man būs zināt laikā. Rīga, es tieši gaidu. Rīga, tas ir, protams, tā vedināju. Vedināju, es tieši sagadīšanas pēc tieši pašlaik lasu par 17. Gadsimtu, par Zviedru laikiem ļoti interesanti. Bet, nu, jāteic, ka katram latvietim ir noteikti pieredze Zviedrijā, un daudziem Zviedriem ir pieredze Latvijā. Nu, piemēram, mana pieredze Zviedrijā ir arī, mēs braucām ar ģimeni fanot uz pasaules čempionātu Kalštadē, un tur dzīvojam ilgāku laiku, un tie Zviedru jaunieši nāca pie mums tusēt, un viņi, protams, bija laimīgi, ka tur bija vienmēr dabūjams viss, kas tāds uzmundrinošs Zviedrijā nebaz daudz tik pieejams. Tas viss ok, bet mēs braucām mājās, un mēs iebraucām Statoilā ielēt degvielu, un mēs varbūt Latvijas formas un tā tālāk. Un es mēs neuzsāku sarunu, bet tas puisis, kas stāvēja aiz letes, mums apkalpoja, viņam gandrīz bija asaras acīs, viņš teica: "Cik žēl, ka jūs braucat projām. Beidzot, mums pilsētā bija jautrība un īsta dzīvība." Un ja es tā padomēju arī citos braucienos, nu tādās vidējās mazpilsētās, nu, tur ļoti vakaros un vispār, nu, tur ir viss tik ļoti kārtīgi un tik, es teikšu, tomēr arī garlaicīgi, ka mums tā dzīve tomēr daudz vairāk
Mutuļop, tu piekrīti tam? Jā, noteikti. Ja gribas iet balēties vai tur tusēties, tad noteikti kaut kādā vecrīgā, kaut kādās klubiņos vai kaut kādās pasākumos noteikti ir daudz vairāk cilvēki, tur vairāk viss kaut kas notiek un ilgāk ir vaļā, jo Zviedrijā pārsvarā visi, teiksim, klubi. Tie slēdz jau kaut kādos trijos ciet, man liekas, Latvijā citreiz ir tā, ka tad, kad pēdējais aiziet, tad aiztaisīt. Nu, vien, tas ir došies Stokholmā, bet es zinu, ka mēs gājām tur tādā 30 tūkstoši pilsētiņā meklējām. Tur jau nav tur vispār nekā nav. Ja tur ir vienkārši 10. Vakarā tukšs klubs. Tur ir kaut kāda restorāna, pabiņa mazā. Jā, bet tur tā viss tā. Jā, tā ir. Un viss ir ļoti daudz dārgāk. Jā. Tur ir vienmēr ieejas maksas pārsvarā kaut kādos bāros vai tā. Tā kā jā, es domāju, ka Latvijā tā. Nu, tad jau tev tomēr divi ieguvumi šeit. Jā. Tomēr var tā kārtīgi. Tev var ballēties kārtīgi, ne? Jā, kādreiz tie tavi vecie skola... Nu, tādā vecajā ideja jau ir gados. Vecajā skolas biedri atbrauc arī uz šeit. Jā, man ir visi nē, bet man ir pāris draudzenes, kuras jābrauc uz Latviju. Man tagad līdz augusta vidū brauc viena draudzene ciemos, jo viņi grib arī tagad izbaudīt Latvijas vasaru, kuru viņai ļoti patīk, jo ir, mājas, ka Latvijā ir tā, kad vasaras ir siltākas un ziemas ir augstākas, un tad viņi gribēja braukt uz šeit. Es, protams, mēs to gaidīsim. Tā kā, un arī man divas bērnības draudzenes, kuras arī katru vasaru man brauc uz Latviju. Par to mēs noteikti parunāsim pēc tam par to, ko tu viņām varētu rādīt. Tas man arī liekas, un televizijas skatītājiem arī noteikti interesanti. Bet noklausīsimies nākamo dziesmu, kas būs tāda vairāk arī uz to, nu, gandrīz jau uz tādu balītu. Jā, poproks varētu viņu višķiņ noslēgt. Jā, Running to You, kas arī ir diezgan sena mana dziesma. Klausamies tātad to poproka skaņdarbu, kas saucās... Running to You. Jā, Running to You. Standing by their side.
Raidījumu atbalsta antikvariāts Pērles Vintage, Ziedveikals Amarilis. Mēs iepriekš runājām par tām draudzenēm, kas brauc uz Latviju. Latvija izceļās un daudziem ārzemniekiem esam rādījis ar to, ka mums ir īpašie svētki, kapu svētki. Jā. Starp citu, Zviedrijā arī kaut kas līdzīgs? Nē, Zviedrijā vienīgais ap rudenī kaut kā tur... Nu, tie piemīst, tas ir viss, kā sapulcējās tūkstošiem cilvēku, un tad ir balle galā. Tā nav, es esmu mēģinājis izstāstīt kapu svētkus to, bet viņi nesaprotīs, bet es vienreiz biju. Grēvijāda festivāla vai Cemetery festivāla. Jā, viņi nesaprotīs to. Man vajag parādīt, starp citu, rītdien Ēģemē būs lielie kapu svētki, kas netālu no Valkas, tur arī sana pils, kur Zviedri ir grozījušies, un tad tur pilsdrupās ir pēc tam ritīgā balle, pirms tam ir teātra uzvedums, un sabrauc tur no malu malām. Kā ir ar Katrīnu spēlēt kopā? Ļoti forši, ļoti viegli. Viegli sadarboties. Mm-hmm. Tā kā, ar kādreiz viņa iesaka kaut ko? Jeb tu tā esi... Jā, iesaku jā. Kaut ko no tāda, no vecākiem hītiem varbūt. Jo Katrīna var teikt tādas jaunākas paudzes meitenē. Un daudz ko... Tu gan šausmīgi vec. varbūt es vienkārši izaugu uz vecākiem hītiem. Un tāpēc tā. Jā. Okay. Atgriežoties pie tiem muzikāliem mērķiem. Jā. Nu, labi, albums, forši, ļoti labi. Kamer uzstāšanās, jā. Jauki, sirdī, veselē. Prāmi, kolosālākā skola, fantastiskākā skola, jo daudz jāspēlē, dažādi publiki, jāmāk katrs kontakts, cepurnost. Bet ir tev tāds, nu, tāds klusais plāniņš? O, jā, protams. Nu, šitas ir tāds, šitā ir tikai mana tāda iesildīšanās, mans, kā es sevi, kā es, teiksim, varu iemācīties izjust un sajust savu balsu, un cik ko es spēju, ko es nespēju, jo dziedāt 5-10 dienas katru dienu, tas ir daudz. Tas ir un, daudz. Un sevi norūda. Esmu uzdarīt. Jā, tā kā... Tas ir, beigās tas tomēr ir tāds bišķi zombijisks pasākums. Tas ir, jā, tas ir grūti, bet tas ir ļoti forši. Jā, tā ir baigās skola. Jā, bet vai tas ir tas, ko es gribu darīt, teiksim, uz mūžu? Nē, es gribu tikai... Šitās ir tikai tāds sākums. Gribu pāriet uz 5-7. uz 4. Jā. Tā kā tas ir tā tagadēja, un pēc tam man ir plāni, jā. Man ir gan plāni, teiksim, uz gada plānu, man ir 5 gada plānu, un tad ir 10 gada plānu. Tā kā lēnām, viss notiek. Tā kā. Bet tu esi piedara pie tiem cilvēkiem, kas vispār par saviem plāniem vai sapņiem nenāv, jo cilvēks uzskat, ka izstāst, tad nepiepildīsies. Vai tu vari, nu, kaut nedaudz pavērt durvis čirbiņu un, nu, tā parādīt, kas nu, parasti jau ir tā, kad labāk nestāstīt, turēt pie sevis, jo tas, bet jā, man ir gribas, protams, uz lielākam skatuvēm uztaisīt savu koncertu un mums arī būs septembrī. Īstenībā Daugavpilī viens koncerts, kas būs tā kā vien stunda, tā kā, ka tas būs vajadzīgi forši. Mans koncerts, jā, tieši tā, tā kā tas ir ļoti forši. Tas ir jau nākamais. Kāpēc tieši Daugavpils? Tāpēc, ka tur viņa uzrakstīja piedāvājumu. Okay. Un tāda iespēja. Jā, un viņam tur bija tāds tā kā skolu iesākums tur uz 2. septembrī, 1. septembrī, jā, tā kā tur būs tā kā pasākums. Nu, ļoti labi, kaut gan Daugavpils ārkārtīgi interesanta pilsēta un kopš tur auto centrs un bā, un tas cietoksnis, tas vien tā vērts ir un jā, tur ir savs šarms, tā kā novēlu arī izteikt. Paldies. Nu, ko, bet es domāju, ka pienācis laiks atkal vienu dziesmu noklausīties. Jā, šitas būs covers, mēs dziedāsim Lost in Japan. We be in the same time zone, looking through our timeline, seeing all the rainbows. I get an idea, and I know that it sounds crazy, 'cause I just wanna see you. My God, you got plans tonight. I'm a couple hundred miles from Japan tonight. I was thinking I could fly to your hotel tonight. Off my mind, can't get you off my mind, can't
Ka tu vienu brīdi esi tā kā palīdzējis Zviedriem arī tikt pie kāda dzēriena Rīgā. To tu vēl dari vai nē? Palīdzējis tikt pie kāda dzēriena? Jā, nu strādāju pirmā, kas... Jā. Tādā ziņā palīdzēju. Jā, protams. Ko es esmu izdarījis slikti? Nē. Tu par to algu saņēmi tā. Par to es algu saņēmi, jā. Jā, es strādāju arī papildus bišķiņu pie spirciem vaini. Jā, bet to tu vēl aizvien dar? Jā. Strādāju. Interesanti, jo gala stacijā Valkā ir tā, ka ārkārtīgi brauc daudz somi, brauc ļoti daudz igauņi. Šovasar tiešām diezgan daudz arī zviedri un norvēģi, tieši speciālus gala stacijas, jo Valkā ir 5 specializētie veikali un 2 no tiem ir reāli lieli. Jā. Var jau arī palikt. Jā. Nē, bet tu Valkā tomēr tu foršāku. Nē, nu tas jā, bet tu veikali, zin kā. Nē, veikali ir šeit, un mēs arī vērojam, ka interesanti, ka vismaz uz Valku ļoti daudz brauc cilvēki, pusmužā redz, ka viņiem ir ļoti laba mašīna. Viņi to mašīnu piekrauda diezgan pilnu līdz grieztiem, un tad viņi izmet kādu loku, pēd un aizbrauc. Jā. Un tas man godīgs jau citreiz pārsteidz, ka cilvēks ir gatavs braukt ļoti lielu ceļa gabalu. Tomēr, atcerot, lai tur arī ekonomiski kaut kā izdevīgāk tas tā būtu. Pēc sajām redz, ka viņi nav nekādu alkoholiķi šiedodiet. Ja? Ne, bet Zviedrijā jau tas viss ir daudz. Ir, tas skaidrs, jā. Bet tas nozīmē, ka tomēr, teiksim, tā naudas skaitīšana Zviedrijā ir daudz izteiktāka nekā Latvijā. Teiksim, latvietim, ja pateikt, ka viņš tur ietaupīs pāris eiro, diez vai latvietis dzītos tur baigāko atālu. Es domāju, ka Zviedriem ir tā, ka viņi tur taupa un tā, bet viņam atkal ir tā, ka viņam
Zviedriem nekad nekas nav bijis slikti, viss vienmēr ir labi. Viņam ir tā, ka zviedri bieži vien ir tādi, kas sūdzās par visu, tāpēc ka viņam viss ir labi, viņam jāatrod kaut ko sliktu. Un tāpēc viņam var būt tās, oj, mums tik slikti, bet varbūt tas ir izbraukums, tas ir maziņš aizbraukt. Es zinu, kā to izkāpt no prāma, teiksim, atbrauc ar mašīnu, zviedrs, teiksim, atbrauc ar mašīnu, iekāpt vienkārši mūsu veikalā, tas varbūt viņam liekas, pa vienkārši, viņas domā, brauksim kaut kur tālāk, izbrauc cauri visai Rīgai un tad atpakaļ. Tas jau visam arī ir forši. Nē, forši. Nu, vienīgi benzīns viņam tad maksā, bet nu... Nē, es jau neteicu, ka tas ir kaut kas slikts. Tas vienkārši man liekas tāds... Nu, tāds tas ir interesanti. Jā, vai ne? Jā. Nē, nu tāds zviedri ir tādi interesanti. Bet nu, tu jūti sevi arī kaut ko nedaudz zviedrisku, vai Noteikti, jā, man viss saka, ka es esmu citreiz tāda pārāk pieklaiga, pārāk varbūt arī uztraucos pa lietām un arī gribas organizēt visu tā, bet tas laikam ir vienīgais... Es nezinu, ja man cilvēki bieži prasa, vai jūties kā latviet vai zviedriet, nu visticamāk es jūtos vairāk kā latviet. Jā, nu ir kā ir, bet es domāju, ka tas ir bišķiņ no abām pusēm, jo es tomēr es dzīvoju gandrīz visu mūžu Zviedrijā, tikai pēdējos gadus šeit. Bet es jūtos ļoti, ļoti labi šeit, un es jūtos tā, ka te ir mājās, un neplānoju braukt nekur. Prom. Tā kā... Nu, ko, draugi, mīļie, tie, kas saka, ka te nekādu iespēju nav, tā ka nav. Te viss ir galīgi tur, ko es vārdā necaušu. Lūk, spilgts piemērs, Katrīna Lukins jūtās šeit labi, tiešām Jā. Labi dzied, raksta foršas dziesmas, nesūdzās un iet uz savu mērķi. Novēl arī jums atrast līdzīgu mērķi, ne obligāti muzģā. Nu, nē, jebko, savā, vai ne? Savā jomā Jā, tajā, protams. Kas tev patīk un iedzīt. Te ir viena, man tāds atslēgas lieta, ka citreiz cilvēki fokusējās, viņš izdomā, aha, tur es nopelnīšu vairāk naudas. Bet viņš nefokusēs uz to, kas man patīk, kas man interesē, kas man dos gandarījumu, kas beigās ir daudz foršāk, nekā tu lieki 100 eiro, ka tev dari to, kas tev riebjās, un tad tev arī gribas pēc tam rakstīt riebjās. Komentārus, kā tā Katrīna nemaz nemāk, Armands tajā raidījumā vispār pilnīgs idiots, ko viņi iedoši. Nu tā tas ir. Jā, protams. Uz šādas fona foršas toskaņas, es domāju, mēs atradīsimies, bet es vēl lūkšu Katrīnu nodziedāt vienu dziesmu. Jā. Es Zara Larson, jeb Zara Larson, kā zviedriski saka, viņa ir Lush Life dziesma. Arī zviedru meitene. Jā. Un es viņas dziesmiņu nodzināšu. Un par ko tur Lush Life, tas par lašiem? Nē, tas ir pāri, kad viņi grib tādu labu dzīvesveidu, kad ir vasara, palīgs. Vai ne? Tieši par to. Jā. Nu, forši, lai forši vasara, lai Katrīnai piepildās viņas mērķi un lai tā balss skan arvien tālāk un tālāk. Un protams, lai vagonā viņai gribas arī atgriezties pie mums. Protams. De reizi vien. Paldies televīzijas skatītāji, ka skatījāties, apmeklējāt koncertus, klausoties muziku, līdz drīz būs albums. Un neaizmirstiet ieslēgt RTV tad, kad ir Melodiskās mūzikas raidījums, Vilciens Rīga Valka. Atā! Was no past, doing it all night, all summer, gonna spend it like
tricks, no bluffs. I'm just better off without them cuffs. Yeah, there's someone set on us. Ooh, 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 yeah. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. I'ma dance my heart out to the dawn. And I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Now I found another crush. Lush life giving me a rush. Had a watch and still make me blush. Second time is one delay. Now I found another crush. Lush life giving me a rush. Had a watch and still make me blush. Second time is one delay. Raidījumu atbalsta Antikvariāts Pērls Vintage, Ziedveikals Amarilis.